Un turpinot šo tematu šokar panorāmas studijās, aicinājis Nacionālo bruņoto spēku komandieri ģenerālmajoru Raimondu Graubi. Labvakar, Graubi. Labvakar. Pirms brīža sižetā mēs dzirdējām aizsardzības ministrs Arts Pabriks pieļauj, ka vakar Ādaša poligonā pieļaut rupji militārā reglamenta pārkāpumu. Vai tā informācija, kas šobrīd ir jūsu rīcībā, arī ļauj izdarīt šādas secinājumus? Nu, jā, protams, visas traģēdijas vai negadījumi ir saistīti ar kaut kādiem iemesliem. Un var teikt, jā, bet pēc man rīcībā atsaušanas informācija šeit ir ļoti svarīgs tāds saucamais cilvēciskais faktors, jo kā jau iepriekšējā sižetā viena no zemesardzēm teica, šīs šāda veida mācības vienmēr saistītas ar nopietnām instruktāžām un drošības prasību, nu teiksim, prasībām. Un zemesargi visi patiesībā, tas poligonā ir vienāds noteikumi visiem. Pirms kaujas šaušanām tika parakstīti dokumenti, kurā viņš apliecina, ka ir iepazinies ar visu izrietošo. Tā skaitā ļoti svarīgi atzīmēt, ka ir arī tāda norādījuma, kā poligonā atrodot vai ieraugot priekšmetus svešinam, zināt, ka viņš atpazīst viņās pradzīmbīstam priekšmetu. Šāds priekšmets nedrīkst aiztikt, bet gan ir jāziņo pa komandu, ja attiecīgi komandieriem jābrīdina, un tad tālāk arī speciālisti veic darbības. Ja mēģinām restaurēt vakardienas notikumu attīstību, kur beidzās tik traģiski, kāda ir šo notikumu secība? Tātad Ādaša poligonā visu dienas garumā notika mācības, tās sākās, un tad izstāstiet šo secību visu, lai saprastu. Tur bija dienas garumā mācības, kuras jau tuvojas noslēgumam, bija beigusies mācību fāze, beigusies rezultatīvi, un zemesargi pirms došanās mājās, tātad Franču Kurgānā, varbūt arī daudz no žurnālistiem ir bijuši, un arī sabiedrības locekļi, kurus mēs bieži aicinām novērot. Tā ir tāda novērošanas platforma. Jā, tur tāda asfaltēts laukums liels, kurā ar autotransportus, viņi attiecīgi ar savām personīgajām mantām, uzkabi, mugursomām un tā tālāk bija uzdevums viņiem šīs mugursomas salikt vienkopas, lai pēc tam tā stātos ierindā šīs pēc apmācību, teiksim, tādai analīzē, kas ir parasti, ar ko noslēdzies mācības. Komandieris pasaka paldies vai novērtē, izsaka savu, viņi kāpa autotransportus. Un tajā brīdī, kad šīs mugursomas tika liktas, teiksim, nu, tajā grupā, tajā vietā, tad vienā no mugursomām arī detonēja šis pradzinībīstamais priekšmets, kas ir izraisījis šo traģēdiju. Cik cilvēku šajā brīdī bija apkārt šīm mugursomām? Nu, pēc man rīcības šīm informācijas arī no cim redzot, tad arī visi 9 ievainoti ir vieglāk, ja smagāk arī tika tā. Tad es pieņemu, ka tieši 9 tur arī bija, jo atkal to tad precīzāk skaidros izmeklēšanu. Protams, pamatjautājums, kas atradās šajā mugursomā un kā šis priekšmets tur nokļuva? Jā, nu tad mums ir pieņemts, pirmkārt, mēs principā zinām šobrīd, varētu teikt, kam piederē mugursoma, jo tā mugursoma loģiski tika sārdīta, un tas bija viegli atpazīt, no kuras mugursomas notika šī detonācija. Otrs, arī lādiņa, teiksim, lielums ir identificējis speciālisti noteikuši, tas bija mazas jauts lādiņš, jo šie karvieri atradās zemesargi pietiekami tuvu, jo būtu lielāks, būtu traģēdija, būtu nesalīdzinām lielāka. Nu, un trešais pieņēmums ir tāds, ka vienīgais, mūsuprāt, loģiskais ir tas, ka šis zemesargs šo nespradzinu visu no priekšmetu ir atradis un pacēlis un ielicam mugursomā mācību gaitā poligona teritorijā. Tātad rupi pārkāpjot šos noteikumus, bet protams, mēs skatīsimies tālāk, kāpēc tas tā varēja būt, kāpēc bija tāds lādiņš, tāpēc ir apturējis šodien poligona izmantošanu līdz apstākļu noskaidrošanai. Bet tas vēlreiz apliecina to, ka šādas teritorijas ir bīstamas un poligona, tāpēc mēs vienmēr liekam brīdinājumu zīmes un brīdinājumu, ka sākās mācības. Tā ir paaugsta bīstamības teritorija, kurā notiek tūkstošiem sprādzienu vingrinājumi un dažādas aktivitātes, gan starptautiskās mācības. Un notiek arī, mēs arī, protams, pēc mācībām ir paredzēts to sako, bet, nu, acīm redzot, šeit, acīm redzot, arī varbūt nevienmēr viss ir iespējams atrast un tāds notiek. Vai šis zemesargs kaut kādā veidā jau skaidro savu rīcību, ja viņa veselības stāvoklis to atļauj? Es gan to pat negribētu komentēt. Nu, patiesībā es pat to nezinu, jo tas ir krimināla procesa ietvaros, un es neesmu šodien runājis, un arī mana kompetence nav runāt par izmeklēšanas, teiksim, gaitu. Bet, nu, pēc manas rīcības esošas informācijas, jā, tas ir zemesargs, kurš šobrīd dzīves, jā. Par kompensācijām runājot, vai cietušajiem tāds pienāksies un kāds tas protams, varētu būt? Protams, viņi saņems pilnā apjomā likumā paredzētā kārtībā, gan tie, kas guvuši ievainojumus, dažādas pakāpes, gan arī bojā gājušā ģimene, nenoliedzami. Vai izmeklēšanas gaitā kāda amata persona ir atstādināta no pienākumiem?
Šobrīd ne, jo, kā es teicu, mūsu rīcība esoša informācija liecina, ka tur varētu būt šis cilvēciskais faktors, kur teiksim, nu, gandrīz neiespējami. Protams, visu var izdarīt ļoti precīzi, ja paredz kaut kādas šādas darbības, bet paredzēt visu šādas nav iespējams. Līdz ar to pagaidām nav pamata domāt, ka tur ir kāda amatpersona tiešā veidā vainīga, kas prasītu atstādināšanu. Bet, protams, dienas izmeklēšana rādīs arī varbūt cits blakus apstākļus, kas varēja veicināt, vai varbūt kāds neveica savus pienākumus pietiekami precīzi, bet to tad noskaidrosim dienas izmeklēšanā. Un vēl aizsardzības ministrs arī teica pirms brīža sižetā, ka vieno neskaidrībām, kas viņam ir, kā šis jaunsargs nokļūs šajā vietā, kā jūs to varētu skaidrot? Nu, atkal, kuram nevajadzēja piedalīties tātad mācībās, kurš bija tikai kā novērotājs, bet... Jā, bet mēs arī cilvēcības informācijas arī, tātad šis jaunsargs tika uzaicināts no vietējās zemesargas kolektīvu novērot šīs mācības, jo, kā es iepriekš minēju, gan žurnālisti, gan arī sabiedrības pārstāvji, mēs bieži vien aicinām novērot mūsu mācības no tām drošajām pozīcijām, bet to, kad šajā drošajā zonā, kuras nenotiek ne kaujas šaušana, ne arī atrodas pielādēt ieroči nekā savādāk, varētu šādi traģiski iegrozīties apstākļi, ja to neviens neparedzēja. Protams, pēc šī traģiskā negadījuma es ir uzdevis, esmu jau pārskatīt visas drošības prasības un visas tās instrukcijas, kas varētu padarīt vēl drošāku un saprot, nu, izskaidrojamāku šo situāciju. Nacionāla bruņoto spēku komandieris, ģenerālmajors Raimonds Grauba, paldies jums šokar par sarunu. Paldies.